2-3 spējumi, gan vienkārši ceri, ka kaut kas nokritīs. Es saprotu. Gaidām bowlingā. Jā, un kas šito ierunāja? Arturs Liekins. Iespējams top 1. Top 2. Top 2 garantēts. Veiksmi. Jā. Maybe? Cool. Mēs metens arī tur ritīgi tuvu mēģina izlikt, mēģina precīzi trapīt bez mazliet dēles dēlē. Bet tas arī tajā, bet tā vienkārši tā īsmaz izskatās, jo pirms tam bija daudz brīvāk. Tu izmet tev rokas iet pa gaisu, a tajos iepriekšējos 2 metienos tu piespiedi viņām iet. Nebija tāda brīvība. Tu baigi sevi sašaurināji, sabliedz iekšā. Iztaisnās, un tikai tad bija vēl viens pagrieziens. Tur kaut kas galā man nelīdz. Tāpēc, ka ir tramvajs. Jā. Vēl vai dzīvī, pirmajā partijā. Vismaz tikšu pie končām. Ja man aizsirās ir labi, bet vairāk man būs tā, ka man neaizsirās, jo es varu tajā brīdī pa daudz izdarīt un būs sāpīgi. Tā kā bieži man redzēs šitā. Bet fokusē tieši to pašu. Sajies. Nav svarīgi. Man vajadzēja tāpat straiku, lai dos ar iespēju. Jā. 0-7 es gribētu teikt. Nē, viņš iet straiku. 2-0-5. Jā. Arturs Liekins pirmo spēli uzvar. Tad gan šoreiz, ka šeit cīņa ir līdz 2 uzvarām. Interesants gājiens no Pētera puses.
pirmo dēlu palaid, tas viss labi. Speciāls? Speciāli? Nē, ja viņi tur izslīdēt, protams. Tas vēl bija labi. Bet ko es gribu gaidīt? Nu, tur ir tā, ja es kļūdot uz iekšķi un principā ir kreisi. Tā kā zona jau smuka, bet nu... Jā, tas ko? Tas man grib. Ko viņi varbūt visu pa daudz palauz. Ja vienkārši tas liekas vēl jaudīgāk nekā iepriekš. No. Maybe. Kumba, es kā tu nevajadzētu būt pēc tā, kur es strāpu. Jā, tur vairāk es gribētu teikt nevis tas, kad vai tur ir holds vai viss pārējais, bet tu abas metienas uz tā, ka tev palika 4. tu izgriezies pats. Vienā brīdī. Pēc viss spriežot, ja Vikins būs čempions šogad, pēc mēs esam 2. vietā.
Sudraba medaļas ieguvēja Pēteris Cīdiņš, Viktorija Arvoloviča un Arturs Pošs. Un šī gada čempioni Arturs Virītins, Liana Panomarenko un Ivars Inters. Apbalvošana pēc 5 minūtēm.